Šobrīd, kā jau solījām, mums studijā pievienojusies premjerministra Lendotes Strauju. Labrīt! Labrīt! Labrīt visiem! Jā, tad par budžetu arī turpināsim mūsu sarunu, precīzāk par tā prioritātēm, tātad tās būs aizsardzība, iekšējā drošība, veselība un izglītība. Jūsuprāt, kā izveidojusies šī situācija, ka tieši prioritāro nozaru pārstāvji ir visneapmierinātākie? Šodien streiko mediķi, piketē, plāno streiku arī skolotāji. Tad prioritātes, kā jūs teicāt, aizsardzība un iekšlietu sistēmas sakārtošana, un tam kopā aizgāja vairāk kā 7 miljoni, kas ļoti liela nauda summa. Un jāsaka, ka šīs prioritātes zināmā mērā mums ir uzspiestas no tiem notikumiem, kas notiek ārpus mūsu robežām. Ja runājam par skolotājiem, tad skolotājiem ir paredzēts līdz 9 miljoniem pieaugums nākošā gadā, vienai trešdaļai gadā, tas nozīmē apmēram 30 miljoni pieaugums 2017. Gadā, kas, manuprāt, ir ļoti nopietns pieaugums. Par mediķiem, jā, es atzīstu, medicīnas nozarē arī pieaugums apmēram 10 miljoni eiro nākošajam gadam, bet es uzskatu, 17. Gadā mums galvenā prioritāte jābūt veselības aizsardzībai, kur mēs plānojam jau tūlīt pēc budžeta apstiprināšanas decembrī uzsākt darbu pie veselības apdrošināšanas sistēmas izveides, novirzot tam pāris procentus no sociālā nodokļa, kas ir papildus līdz 100 miljoniem. Tad sanāk, ka vēl vismaz gads, jebkurā gadījumā, tā teikt, ir jāpaciešas. Jā, visiem, mēs nevaram. Bet ministrs Gunts Balevičs bija pat pie mums studijā. Jā. Viņš arī teica, ka viņš varētu pie jums vērsties ar ierosinājumu, ka ir nepieciešama tomēr papildus 9 miljonu eiro, lai šim te mediķu algām. Vai jūs esat gatavi uzklausīt šo te viņu ierosinājumu? Es, protams, esmu gatavi visu uzklausīt. Mēs nu pat piešķīrām 5,7 miljonu pagājušu nedēļu papildus veselības nozarei šim gadam papildus. Līdz šim Blevičs kungs nav tā konkrēti runājis par to, ka viņš varētu kaut ko papildus budžetā prasīt. Bet, protams, mēs varam izskatīt, ja ministra kungs nāks. Viņš ir gatavs to darīt, ja vien jūs sniedzat garantiju, ka neprasīsiet viņa demisiju. Vai esat gatavi šobrīd varbūt studijās sniegt šādu garantiju? Nē, tur mums jārunā ar ministru, jo jāzina, ko ministris domā prasīt. Es tā aizmuguriski bez ministra. 9 miljonus viņš tikko mums studijā. 9, ja, bet tur ir jāsaprot, kam un kā. To mēs nokārtosim bez studijas. Bet atļausiet viņam pieprasīt šo summu? Nē, bet katrs ministrs var nākt ar priekšlikumiem, un Belevičs kungs ļoti labi saprot, ka budžets ir tāds, kāds ir, un mēs nevaram to naudu uzzīmēt. Bet runājot par budžetu kopumā, šodien vairākos laikrakstos ir pulcēta Latvijas darba devēja konferencijas un arī Brīvā arodbiedrības savienības parakstīta vēstule, kas adresēta tostarp arī jums kā premjerai. Un tā ir vēstule par nākamā gada valsts budžetu, kur tiek pārmests, ka izstrādātais budžets pasliktina Latvijas konkurētspēju, bremzēt tautsaimniecības attīstību un arī neļaus sasniegt šos te prognozētos 3% kā izaugsmi valstī. Un cik pamatot jūs prāt? Solidaritātes nodoklis. Jūsuprāt, šī kritika ir tikai solidaritātes nodokļa dēļ? Es neredzu citus iemeslus, kāpēc varētu būt tāda kritika. Es zinu, ka darba devēju konfederācijas vakar arī dienas biznesa rīkotajā konferencē tikos. Darba devēju konfederācijas galvenie iebildumi ir par solidaritātes nodokli. Un es joprojām uzskatu, ka varbūt tas bija pēkšņi, bet tas bija pareizi. Tas nozīmē, ka arī lielo algu saņēmēji maksās procentāli tāpat kā cilvēki, kuri saņem līdz 4060 eiro. Un runājot par pašu solidaritātes nodokli, jau izskanējis vairākas reizes, ka tas varētu būt īslaicīgs pasākums. Cik ilgi šāds nodoklis varētu būt? Ir jādomā, lai nebūtu tomēr šī regresivitāte, lai cilvēki, kuri saņem lielākas algas, procentāli nemaksātu mazāk nodokļus, kā tas ir šobrīd. Un, protams, mēs varam runāt par progresīvo ienākumu nodokli vai kā citādi, bet 3. Decembrī finanšu ministrs uzsāks vidēja termiņa nodokļu politikas izstrādi, tas nodokļu sistēma 3 gadiem nākošiem. Un tad arī diskutēs, vai šādā veidā saglabājums vai kā citādi ir.
Jā, valdība šodien, beidzot pēc diezgan ilgas atlikšanas, šī te jautājuma atlikšanas, skatīs bēgļu uzņemšanas plānu. Sakiet, par kas bija tie būtiskākie iemesli, par ko tad koalīcija nespēja līdz šim vienoties, ka tik ilgi bija jāatliek šī plāna skatīšanās? Nu, kā zināt, par bēgļu uzņemšanu kopumā koalīcijā bija grūti vienoties. Tur bija, pirmkārt, mēs nedēļu atliku tāpēc, ka mēs panācām vienošanos par pabalstu, cik liels maksājums bēgļiem. Tas ir izdarīts jau pagājušajā nedēļā, un tur bija vairāk iebildumi no Nacionālās savienības par valodu, par tur vairāk tādi drīzāk tehniski iebildumi, kas tagad ir novērsti. Vai Nacionālā apvienība tur nepieprasa kaut ko apmaiņā pret šo, Nē. Lai atbalstītu plānu? Nē, es neesmu dzirdējis. Valdība arī sēdz slēgtajā daļā šodien, skatīs atkārtot jautājumu par Air Baltic investoru. Šodien laikraksta dienas biznes arī ir publicējis interesantu pētījumu par šo te iespējamo investoru. Cita starpā viņa kontakta adrese ir uzrādīta Panamā. Viņu var sazvanīt uz mobīlajiem telefoniem, kas ir vai no Vācijas numurs vai no Krievijas numurs. Satiksmes ministrs Andrijs Matīs mums iepriekš arī intervijā norādījis, ka iespējams šis investors varētu radīt draudus, iespējams pat nacionālos draudus. Vai joprojām šis investors tiek izskatīts? Es skatīšos, vai Matīs kungs šodien nāks ar šo priekšlikumu. Un valdībā mēs skatīsim vairākus variantus, un šobrīd es negribu šeit, jo tā būs slēgtā daļa, atklāt manu viedokli. Kāds mans viedoklis, bet mēs lemsim valdībā. Bet Matīs vairāk kārt šeit mūsu studijā intervijā ir teicis, ka šis investors varētu radīt draudus Latvijas pat nacionālajai drošībai. Jā. Tā ir taisnība. Premjeras kundze, vai jūs varat vismaz atklāt, vai šis investors joprojām tiek izskatīts kā nopietna kandidatūra, lai palīdzētu attīstīties Air Baltic? Ir ļoti sarežģīti runāt, tāpēc, ka jebkas, ko es tagad teikšu, tas var tādā vai citā veidā ietekmēt Air Baltic. Un tas tāpat kā bankām, tāpat līdzsabiedrībām. Es ticu, ka mēs pieņemsim šodien ļoti izsvērtu lēmumu. Air Baltic investors būs? Nu, teikt, kādreiz šis būs. Vai šis minētais būs? Jūs man citā veidā gribat izvilināt. Pagaidīsim līdz valdības sēdēs. Nu, redziet, mūs uzsauc. Tā ir atklātā slēgtā sadaļa, un mēs izdarīsim visu, lai nebūtu bažas par drošību Latvijai. Nē, mūs redziet uztrauc tas, ka pirmkārt nozares ministrs ir teicis, ka iespējams šis investors varētu apdraudēt un apdraudēt pat Latvijas drošību, un otrkārt mūs uztrauc, kāda tad nākotnes sagaidē Air Baltic. Air Baltic būs. Latvija būs sava kompānija Air Baltic, un par investoru vai citādiem rīcības plāniem mēs šodien lemsim valdībā. Noteikti par transportu, ja tā var teikt, runājot, vēl jāpiemina kādu lietu, ko aktualizējuši degvielas tirgotāji un arī lauksaimnieki. Par dīzeļdegvielas marķēšanu tiek runāts. Jaunā kārtība esot visai smagnēji. Piemēram, tātad šobrīd ir prasība iekrāsot dīzeļdegvielu, kas paredzētu lauksaimniecības vajadzībām, piemēram, zemes aparšanai. Tajā pašā laikā ar šo pašu tehniku, piemēram, nopļaut lauku var, bet, piemēram, pēc malkas uz mežu aizbraukt nevar. It kā tāda tīri praktiska lieta, bet jums arī kā bijušajai zemkopības ministrē mēs to varam jautāt, vai šī sistēma ir pietiekami pārdomāta. Nu, šī sistēma strādā vairākās Eiropas Savienības valstīs, gandrīz visās. Nu, ja tur ir kādas nesakārtotības, tad ar laiku tas jānovērš. Bet šī sistēma nav jau šeit izdomāta. Bet Eiropas komisijas, starp citu, ir atzinusi, atbildot uz Latvijas zemnieku saimes pieprasījumu, ka tā neuzstāj uz prasību iekrāsot dīzeļdegvielu. Un jāsaka, tieši šī te iekrāsošana krietni sarežģīja dzīvi ne tikai lauksaimniekiem, bet arī degvielas tirgotājiem un
Gala rezultātā var novest pie tā, ka visticamāk arī novedīs pie tā, ka dīzeļdegvielas cena celsies, kas nozīmē dārgāka degviela arī dārgākas visas pārējās preces. Es neredzu, kāpēc lai dīzeļdegvielas cena celtos. Tādēļ, ka ir nepieciešama infrastruktūra šeit iekrāsotajai dīzeļdegvielai. Tā bet, norāda bet tā tirgotāji. Summa, ko zemkopības ministrija aprēķināja, tā nebija nu, tik būtiska, lai celtos būtiski izmaksas, bet vēlreiz atkārtoju dažādās valstīs, dažādās sistēmās, ļoti daudzās valstīs Eiropas ir šī iekrāsotā degviela. Tad tur ir tikuši galā ar visam tām problēmām, ko zemnieku sājuma norāda. Un, nu, zemkopības ministri ir izvēlējusies ministri šo sistēmu kā labāku nekā tā, kas mums bija iepriekš. Un mēs strādāsim pie tās. Zemkopības ministrija strādās. Es nedomāju, ka tagad tūlīt mēs varam mainīt to, ko mēs pieņēmām nu gandrīz gadu atpakaļ un uz ko ir gājušas nozare. Es zinu, ka zemnieku saimai nepatīk šāds veids. Te arī jāskatās, kur izmantoja dažkārt cilvēki šo atvieglo pa zemāku cenu iegādot to degvielu. Vai tas tika lauksaimniecības vajadzībām, varbūt kādām citām izmantots. Jo pēc nosacījumiem tā ir lauksaimniecības nozarei. Jā, nu zemnieki arī norāda, ka joprojām nav īsti skaidrs šis te regulējums, kuros brīžos tad viņi drīkst izmantot šo tad, ar atvieglojumiem dīzeļu degvielu un kuros nedrīkst. Vai novācot ražu drīkst, bet mēslojot lauku, piemēram, nedrīkst. Kāpēc? Tams, tā ir lauksaimniecības darbiem. Tā kā, nu, es neesmu šobrīd sekojis līdz konkrētām detaļām par šo, tad jāprasa zemkopības ministram. Bet vēl runājot par izglītību, mums ir kāds jautājums, kas ir saistīts ar nesen Latvijas televīzijā demonstrētu sižetu. Tur tika runāts par to, ka Latvijas vidusskolas absolventi netiek atzīti un netiek labprāt uzņemti Kembridžas universitātē un citās labākajās Brita augstskolās. Un paši studenti, kas tomēr Kembridžā studē, uzsver, ka Kembridžā neatzīst Latvijas vidusskolu diplomus un mēs esam vienīgā tāda valsts Eiropā. Kāda ir jūsu rīcībā esošā informācija par šo situāciju un kāpēc tāda izveidojusies? Nu, tas, ko es saņēmu skaidrojumu no Izglītības zinātnes ministrijas, ir, ka ne visu mūsu skolu diplomu netiek atzīti un kopumā Lielbritānijā tiek atzīti mūsu vidusskolu diplomu. Man pašai brāļmeita pēc mūsu vidusskolas iestājās nevis Kembridžā, bet citā Lielbritānijas augstskolā bez kādām problēmām. Bet tur ir tālāk, nu, tā nedrīkstētu būt. Tā nedrīkstētu būt, bet, protams, kur mūsu gimnāziju un pirmās gimnāzijas, kur speciāla bakalaura programma beidzējus, protams, tur uzņem. Bet te ir viss saistīts ar izglītības kvalitāti. Ar izglītības kvalitāti Lielbritānijā ir, teiksim, pēc vidusskola jau specializējas, nemāca visus priekšmetus. Mums visus priekšmetus māca gan profesionāli tehniskajās skolās, gan mākslas dažādu novirzienu skolās, kur māca visus priekšmetus un kur, protams, šīs zināšanas nav tādas, kā varbūt vajadzētu būt. Premjeras kundze skaidrs, ka tā nedrīkstētu būt. Jautājums patiesībā būtiskākais ir kad un kas tiks darīts, lai tā nebūtu? Nu, tas ir izglītības ministrija izvērtēšana, un mēs jau ejam kopā ar izglītības ministriju uz jaunu pedagogu apmases modeli, kas pamatā ir izglītības kvalitātes celšanai. Bet ministrija ir plāns, vesels rīcības plāns, kas ir papildus darāms tieši papildus skolotāju algu celšanai. Kā jūs zināt, mēs sāksim skolas tikai vidusskola klasēs, kur ir vismaz 10 skolēni. Jūs saprotat, ja mums ir 3 skolēni klasē, nu, grūti domāt, ka tur varētu būt ļoti profesionāla izglītība vidusskolas. Tur ir vesels pasākumu komplekss, kas ministrei ir uz galda, un ko viņi soli pa solim ies uz priekšu.